Sveiciens! Šis būs video par to, kā sapņot noskriet pusmaratonu, uz to brīdi nespējot noskriet pat 1,5 kilometru no vietas. Mani sauc Sandra, un es savos sociālajos tīklos runāju par raksturizaugsmi, par iekšējā spēka attīstīšanu, par mūsu mazajām, lielajām izvēlēm, ko mēs katrs veicam ikdienā, un pāri visam par ārkārtīgi lielu mīlestību uz dzīvi un cieņu pret mums doto laiku. Šis ir mans pirmais YouTube video. Es ilgi nevarēju izlēmt, ar kuru tēmu lai sāku, bet šī tēma bija tā, kura stāvēja tur uz tās startlīnijas un ļoti gribējās tapt pastāstīta. Tad, lūk, stāsta sākums ir par to, ka es vairākus gadus jau strādāju ar savu kādu veselības problēmu, ar rehabilitoloģi. Kopā ar rehabilitoloģi mēs šo darbiņu daram, un man bija aizliegts skriet, un es gaidīju, kad būs tas mirklis, kad es varēšu atkal sākt skriet. Un tas mirklis ir pienācis, un šis mirklis man ir pacēlis atmiņās manu skriešanas pieredzi kādreiz, aptuveni 12 gadus atpakaļ. Par to arī būs šis video, par šo pieredzi 12 gadus atpakaļ. Tātad sākās viss ar to, ka pastāstīšu nedaudz no savas pavisam tādas bērnības un jaunības par to, ka sports bija mana visnemīļākā sporta stunda. Es biju dabūjusi skolā fiktīvu atbrīvojumu no sporta, lai to neapmeklētu, jo, ziniet, tāds viens stāsts no dzīves šī sakarā, ko es varu pieminēt, ar ko man nācās saskarties, un viens no iemesliem, kāpēc man nepatika sporta stundas, bija sporta skolotāji, un viena tāda situācija, mana māsa, viņa vecāka par mani, un man nācās, un viņa bija sportiste, un man nācās līdz ar to, es biju nesportiska, man nācās nonēsāt viņas tā kā nēsātās sporta drēbes. Un vienā tādā sporta stundā es stāvu viņas šortos, viņa bija mazāka auguma un muskuļaināka, jo tiešām ar labiem sasniegumiem vieglatlētikā un tā. Un es stāvu, un uz manām tievajām nesportiskajām kājiņām un uz garu augumu man tie šorti tā kā karājās. Un es atceros to neforšo sajūtu, jau tajos šortos esot, vēl tur blakus bija mana pirmā mīlestība, stāvēja tanī ierindā sporta zālē, un sporta skolotāji sauc kaut kādus normatīvus izpildītos, cik katrs mēs tur bijām nopelnījuši kaut kādā. Es vairs neatceros, kas tas bija par normatīvu, bet vienmēr sakot par kaut kādu normatīvu gāja runa. Un viņi sauc skaļi rezultātus, un pienāca mana kārta. Un viņa teica tā: Sandra, tava māsa šajos sporta šortos daudz labāku rezultātu uzrādīja. Tā kā tās tādas ainiņas no dzīves, un kas kopā krājās un veidoja to, ka man bija pilnīgākā nemīlestība uz sportu, vispār nekāda interese, arī pieaugušo dzīvi pēc tam dzīvojot, man tas nebija vispār interesanti. Kaut kādas aerobikas nodarbības, tur kaut kas tāds, bet man tas neinteresēja. Līdz kamēr kaut kādā, tuvu jau 30 gadiem, ļoti aktuāli, tas ir tie 10-12 gadi atpakaļ aptuveni, tie bija man 27-30 gadi, bija ļoti populāra Latvijā skriešana. Sākās tie posmi pa Latviju, skrien Latviju, man šķiet viņi saucās, ka katrā pilsētā notika šie skriešanas posmi, tur bija distances 5-7 kilometri, tad bija pusmaratons, maratons, un tas bija tāds, kārtīgi svētki, ja. Un es skatījos uz skrējējiem, un līdz ar to tā skriešana bija ļoti populāra, un varēja uz ielas, parkā, jūrmalā tu ej, un ir skrējēji visur. Un es skatos uz tiem skrējējiem, manī tāda sajūta, ka kaut kas tur ir, ka kaut kas man tur aizrauja un patīk. Un es tādu domu pieļāvu, manī dzima tāda doma par to, ka es gribētu noskriet pusmaratonu. Un man tieši dzima tā doma par to, ka ir jāsāk skriet, un tāda vēlme uz to pusmaratonu. Es nezinu pat, kas tas manī bija, bet manī radās doma par to, ka es gribu noskriet pusmaratonu, tos 21, cik tur tos kilometrus. Un sākās ar to, ka es sāku pētīt tur visas tās lietas, pulsa zonas, kurās labāk trenēties, jo tas bija ļoti, kā es teicu, aktuāli un modē, un informācijas bija daudz. Es nopirku arī pulsometru, pareizus sapavus, ievilku tanī visā arī kolēģis tanī laikā, un mēs sākām skriet, katru individuāli trenējāmies. Es vienmēr esmu skrējusi tikai viena pati, man tas ir bijis tāds ļoti mans process, mans vienatnes process un tā. Bet mēs ar kolēģiem, paturpinot to kolēģi stāstu, ka mēs ar kolēģiem sākām braukāt pa Latvijas šiem te posmiem un skrējām, tā posmu ietvaros. Man vienkārši ir tik skaists skats pie jūras, un tās kājas vējā lido, ka es vienkārši nevaru atraut savu skatu no turienes.
Un skrējām šos posmus, braukājām pa Latviju, tur Ventspilī, Kuldīgā, Valmierā un skrējām šos te īsos gabaliņus, ja. Nu, lūk, bet kā es sāku trenēties, atgriežoties pie tā, sākums bija tāds, ka es nevarēju noskriet bez pārtraukuma pareizā, normālā pulsa zonā, nenodarot sev pāri pat 1 kilometru. Pat tas nebija, es nevarēju to izdarīt. Un es sāku ar to, es sāku ar sporta zāli, skrejceļu sporta zālē. Es vienkārši gāju 3 km, gāju 5 km, un tad, kad es pirmo reizi sporta zālē varēju noskriet 5 km, tad es sāku arī skriet ārā, un tad jau tas no tā brīža jau tas skriešana kļuva par tikai ārā skriešanu. Es vairs sporta zālē neatgriezos un uz skrejceļu un tā, bet tas pirmais, tas viss, tā izcīnīšana vispār līdz tam, ka es varu skriet, nevis tikai iet, tas jau bija kaut kāds, fantastisks tāds uz to lielo vēlamo spēt noskriet pusmaratonu. Tas bija tāds brīnišķīgs A1 punkts, varētu teikt, tāds starposms ceļā uz to lielo, kas man sniedz ārkārtīgu patiku, prieku un tā sākās tas viss un turpinājās, līdz mēs ar manām kolēģiem tātad pienāca šis te pirmais posms, uz kuru mēs devāmies. Un es atceros tādu smieklīgu epizodu par to, ka mēs ar kolēģiem smējāmies. Galvenais ir tā, lai nūjotāji mūs neapdzer. Mūsu tā galvenā doma bija to pirmo posmu, tos 5,7, man šķiet, kilometri bija Liepājā, tas pirmais, ko mēs skrējām, lai nūjotāji mūs neapdzen. Katrs skrējām savā tempā, mums nebija tāds mēs gājām kopā uz šo pasākumu, bet katra savā tempā, un tas bija katrai tāds individuāls notikums, tanī trasē, esot tas. Lūk, un galvenais, lai nūjotāji neapdzen, un es atceros, skrienu, man temps vienmēr ir bijis ļoti lēns, jo es neesmu skatījusies uz ātrumu, man nekad tas nav bijis mērķis. Man vienmēr, kad es devos kādā distancē, es nolēmu noskriet 3, 5, 11, pēc tam jau garie treniņi, tur 15, 18 kilometrus. Man bija svarīgs, mans mērķis bija vienmēr noskriet. Nevis nostaigāt kaut kāds posms, bet mans uzdevums vienmēr ir bijis noskriet. Nevis kaut kādā tempā iekļauties un tā, bet noskriet. Un es atceros, es skrienu un es dzirdu, ka man tie nūjotāji aizmugurē tik tuvojās un pieliku tempiņu un tā. Un tas tāda epizodīte, no tā pirmā posma. Tad nākamais, es esmu pierakstījis arī tādas punktiņas, lai pieturētos. Pirmais posms un nūjotāji. Un tā turpinājās skriešanas stāsts. Nezinu, kā lai neaptumšojās, lai man izdodās jums skaists video. Lūk, tātad turpinājās skriešana, viņa pamazām krājās kilometri, krājās varēšana, krājās arī visādi sporta pričendālīšu pirkšana un apģērbu pirkšana. Tas arī tāds papildus bonus skriešanai ir visi tie skriešanas šortiņi ar svārciņiem īsi, gari, ziemai piemēroti, vasarai piemēroti un tāda sadaļa arī man skriešanas procesā ļoti patika. Lūk, krāju savus kilometrus. Beigās jau tas tāds lielais posms, kas man atmiņā palicis, ir par to, ka es vidēji nedēļā noskrēju 80 līdz 100 km, vidēji vairāk 80, bet bija jau gājusi to, ka bija 100. Un darbdienās tie bija īsie treniņi no rītiem. Man bija arī tāds jau iestrādājusies tradīcija, ka katru dienu no rīta, kad es gāju skriet, tas bija ļoti agri. Tas bija 5, pār 5, es gāju skriet, katru rītu man pašvaldības policija pamāja un zināja jau, ka es skriešu, un tie bija darbdienu rīti. Tie bija kaut kādi, es neatceros, cik 10 kilometri tie nebija. Es tagad varbūt maldos, varbūt nedēļā, es neatceros precīzi tos ciparus, laikam. Kaut kā žēl, ka nav vairāk pieejama Endomondo aplikācija, jo tā bija tā, kur man krājās visi tie treniņi. Es pārspīlēju ar tiem 100 kilometriem nedēļā. Tik man nebija, bija 70, 80 laikam, jo no rītiem man bija salīdzinoši īsie treniņi, kas nebija 10 km gari. Dažreiz es vēl skrēju vakaros, pieskrēju klāt kaut kādus kilometrus un treniņus veidus miksēju, jo visu laiku bija tā domā par to pusmaratonu, bet man gribās teikt, ka ceļā uz to pusmaratonu es jau noķēru tik ārkārtīgi lielu prieku, gandarījumu no tā visa procesa, ka vienkārši skriešana kļuva par manu dzīvi. Es skrēju tātad darbdienu rītos, bērni palika guļot, es pirms darba dienas, pirms bērnu dārziem, pirms visu gāju izskriet savu līkumiņu.
Un pēc tam, vakari, tad nedēļas nogalēs, protams, garie treniņi, 11 kilometri un tā. Man bija mūzika mana playliste vai arī dabas skaņas, ja apkārt nebija cilvēki. Tad tas viss bija tāds, tas bija ārkārtīgi skaisti, jo es atceros visu to skaistākos sajūtas skriešanā priekš manis par to, ka es, piemēram, dodos skrējienā, pieņemsim 10 km skrējienā. Es atceros, ka pirmie 4 km vienmēr bija tāda, pirmie 3-4, tā bija tāda, mēģināšana saharmonizēties ar elpu, ar ceļu, kas ir priekšā, tāda neharmonija, varētu teikt, tāda saskaņošanās, tāds mēģinām te sadraudzēties, bet es vienmēr zināju, ka pēc tā 4. kilometra tur būs wow, tur būs tāds wow, tur būs saplūšana ar ceļu, ko es skrienu, ar to ceļu. Es nemāku to sajūtu paskaidrot, bet tas man ārkārtīgi svarīgi, tas es ceļa un saplūšana elpai kopā ar to soli. Un tā kaut kāda tik brīnišķīga sajūta man priekš manis ir, ka nobāla kaut kāds temps, nobāla kaut kāds konkrēts ātrums, kādā ir jāsasniedz kaut kāds noskrietais kilometrs un tam līdzīgi, bet tieši tā sajūta, tā vienotība ritmā, elpa, solis un ceļš, tas ārkārtīgi, tik skaisti, tas ir tas, kas man palicis atmiņā viss skaistākais un tas, ko es baudīju skrienot. Un, tā es skrēju, līdz kamēr, protams, tur bija draudzēšanās ar citiem skrējējiem, lai gan, kā jau es teicu, es vienmēr esmu individuāliste, un arī šobrīd, atgriežoties uz skriešanas takas, man tas neinteresē ar kādu kopā, man nav vajadzīgs ar kādu, ejam paskriet kopā, vai ar kādu kaimiņu, vai ar draugu, vispār ne, man tas ir par mani vienu pašu stāsts, par manu elpu, maniem soļiem, manu grūtumu pārvarēšanu, manu ieklausīšanos sevī, tas ir ļoti individuāli. Tieši man pašai ar sevi. Un pie kā es paliku? Tā tad, sākās draudzēšanās skrējēju vidū, tu skrienes arī, kur brauksim, kur tiksimies, un tāda kopā darīšana, kopējas intereses, un es aizbraucu līdzi arī Latvijas skrējējiem, kas brauca uz Chamonix, Mont Blanc pakājai skriet tos, ārkārtīgi garos gabals, 189 man šķiet, un 229 kilometrus man šķiet, vai kaut kas tāds, jo mana sirds arī vienmēr ir piederējusi garajiem skrējiem, garajiem gabaliem. Protams, es ne tuvu līdz kaut kādam tādam līmenim neaizskrēja, bet priekš manis arī 10-15 km bija garais skrējiens, kurā es varēju to ritmu, to vienotību piedzīvot, un tas bija tas mans baudāmais moments. Un, protams, baudāmais moments ir arī ielikt to ķeksīt, un ka tu esi izdarījis, padarījis to darbiņu, arī tam ir savu vietu būt, un arī tas man sagādāja prieku, bet tas lielākais prieks bija tas ritmu vienotība. Aizbraucas līdzi uz Chamonix, Francijā, redzēju, kā tas ir, cik tas ir skaisti, kad cilvēki pārvar sevi, viņi cīnās ar savu nevarēšanu un latiņas celšanu, ka viņi tomēr var, un tas vispār nav par skriešanu, skriešana ir tikai kā instruments, un kad trasē, tur braukājām līdzi, un redzot tos izaicinājumus, ar ko cilvēki saskarās un savu spēju, robežu tādu pastiepšanu, tas bija kaut kas ārkārtīgi man atmiņā un sirdī paliekoši. Un finišā redzot, kā cilvēki raud, tur paņem finišā savu bērniņu un skrien ar to bērniņu finiša līnijai pāri ar savus valsts karogu. Es starp citu atceros arī, kā mēs startā ar Latvijas karogu, man starp citu vēl jābūt arī bildēm, es pameklēšu, kā mēs startā ar Latvijas karogu. Tie skrējēji tur, simtiem, viņi ārkārtīgi daudz, un tas rīta agrums, saule lecošā uz kalniem, un tas viss bija tik ļoti skaisti, un tas bija ļoti emocionāli priekš manis aizkustinoši, visi tie momenti, redzot, kā cilvēki saskarās ar to es nevaru, un tomēr pārkāpi sev pār. Tas bija ļoti skaists piedzīvojums. Un sanāca tā, es laiku skrēju, jau man bija vienkārši, es skrienu, man tas patīk, bet kādreiz es to pusmaratonu noskriešu. Bet man likās, kaut kāda, es vēl neesmu gatava, man likās, neesmu gatava un tā. Un braucam tēt, lidojam mājās, un lidmašīnā man kāds no skrējējiem sēž blakus, bet, arī pavadošais cilvēks, man liekas, tas cilvēks, visu vairs neatceros.
Un mēs runājam par skriešanu, un viņš man jautā, Sandra, kāds ir tavs mērķis uz skriešanu? Man pirmais kāds mērķis? Noskriet pusmaratonu. Viņš saka, un kad tu plāno to darīt? Es saku, kaut kad nākamgad. Tas bija augusta beigas. Jā, tās bija augusta beigas vai septembra paši pirmie datumi. Un es biju nolēms, ka es to pusmaratonu nākamā gada pavasarī, kad sāksies tie Skrien Latviju posmi, noskriešu. Un viņš man tāds, bet klau, un priekšā bija 15. septembris, mana vārdiena, kurā notika Skrien Latvija posms Valmierā, man šķiet noslēdzošais tanī sezonā, jo viņi notika no pavasara līdz rudenim. Rudens un ziemas periodā viņi nenotika. Lūk, un tas pēdējais posms, kur es biju nolēmusi skriet, man šķiet 10 kilometrus. Un viņš man tāds, Klau, kāpēc tu domā, ka tu neesi gatavi jau tagad? Un uz tām emocijām, un uz to piedzīvoto tajā Francijā, man tāds, jā, protams. Un vēl tanī laikā es biju lasījusi daudzas reizes to grāmatu, man viņa ļoti patika Dzimuši, lai skrietu. Ļoti, ļoti skaista grāmata. Tanī laikā es biju aizrāvusies arī ar skriešanu, ar baskāju apaviem, ar Vibram Fingers vai kaut kas tam līdzīgs, kā viņi tanī laikā saucās. Nezinu, vai tāda ir vēl šobrīd. Lūk, un man tas viss tā kopā saslēdzās, ka man bija skaidrs, jā, es skrienu, un es izdomāju piedāvāt 2 savām skriešanas draudzenēm, kuras arī gribēja reiz noskriet pusmaratonu, nosvinēt manu vārdienu trasē, skrienot to pusmaratonu. Un jā, mēs, protams, vienojāmies, ka mēs skrienam bez laika limita, mēs noskrienam. Galvenais uzdevums mums bija noskriet, nevis nostaigāt nevienu posmiņu, neapstāties visu laiku, tikai noskriet, kaut vai tipināt, bet noskriet un skriet ar prieku. Ja? Un tieši tā tas arī izdevās. Laiks bija kaut kāds ļoti liels, tam laikam vispār nebija nozīmes. Svarīgākais bija tas fakts, ka mēs noskrējām, ka mēs klausījāmies brīnišķīgu mūziku trases laikā, mēs citiem skrējējiem prieku radījām un sev prieku radījām. Jā, tas bija ļoti skaisti. Un tad uz kaut kādu laiku skriešana apstājās manā dzīvē. Jā, apstājās, pēc tam es saskāros ar veselības problēmām, kuras jārisina bija caur rehabilitoloģi. Un viņi man aizliedza skriet, kas man varēja tieši kaitēt manai veselības tādai rehabilitācijai un atjaunošanai. Un tagad, kad es to skriešanai esmu saņēmusi, es esmu atsākusi skriet no ļoti lielas nullītes vai pat ar mīnuszīmi, no ļoti lielas nevarēšanas. Es trenēju atkal šo te skriešanu veselīgajā pulsa zonā. Tas ir ļoti nespējīgi, nevaroši šobrīd. Ja, sanāk, ka mans skrējiens ir ļoti, ļoti īss un viņš sastāv no iešanas un skriešanas vienlaicīgi, bet ziniet, manī ir tā zināšana, gan manī ir zināšanas, kā panākt izturību un sasniegt to spēju noskriet kaut vai tos 5, 7, 10 kilometrus. Man ir šīs zināšanas un iekšā ir tā iekšējā zināšana par to, ka ja reiz es to sasniedzu, tad, ja veselība ļaus un viss būs kārtībā, un man to gribēsies, ejot šo skriešanas procesu tagad tālāk, tad es noteikti varēšu izaugt arī līdz lielākajai kilometrāžai, līdz varbūt kādam pusmaratonam. Varbūt īstenībā es tā padomāju, ka tagad ierakstot šo video, es padomāju, ka iespējams gribētos kādu skrējienu tieši ārpus Latvijas noskriet. Jā, varbūt pusmaratonu kādā skaistā pilsētā. Jā, tā doma man patikt kādā skaistā sporta tērpiņā, jo tas viss piederās pie lietas jā, tādas manas skriešana atmiņas un jauns skriešanas sākums. Jā, jauns skriešanas sākums, un es vispār nebaidos no tā, ka es nevaru, ir grūti, elpa nepietiek varēšana noturēt skriešanu un attiecīgu pulsu zonu un noturēt varēšanu. Es zinu, ka tas ir sākums. Visām lietām ir kaut kāds sākuma punkts, kaut kāds izējošie apstākļi, izējošā situācija. Tā kā es sāku un es dalos ar jums, iespējams sāks arī kāds no jums kaut ko darīt, varbūt arī skriet vai varbūt kaut ko citu, bet atcerieties, atcerieties par to, par ko es teicu, par to mīlestību uz dzīvi un par cieņu uz jums dāvāto dzīves laiku. Tas nav pašsaprotami,
Tas nav tā, ka rītdien mums būs visiem, parītdien mums būs visiem un viss būs kā ierasts. Ir šis mirklis, ir šīs izvēles, ir katra svarīgā ikdienas izvēle. Un tās ir visas ārkārtīgi nozīmīgas. Tā kā tiekamies iespējams ceļā, iespējams kādā skriešanas trasītē, bet visticamāk tiekamies nākamajos video. Čau, čau!